Nākamnedēļ Daugavpils universitātē paredzētas rektora vēlēšanas kandidāti ir divi. Bijušais rektors Arvīds Baršēvskis un bijusi izglītības ministre Ilga Šuplinska. Tiesa vēl nav skaidrs, vai rektors Daugavpils universitātē uz visu termiņu vispār būs vajadzīgs, jo izglītības un zinātnes ministrija paredzējusi tās integrāciju Latvijas universitātē. Turpina Dinija Jemeļānova. Šonedēļ kandidāti tikās ar studentu padomi. Abu teiktajā esot bijis manāms uztraukums par universitātes nākotni, bet atšķīries tas, kādas nozeres katras izcēlis kā svarīgākās. Tā vērtē padomes vadītāja, izceļot studiju kvalitāti kā galveno faktoru, gan izvēloties nākamo rektoru, gan plānojot iespējamo integrēšanos Latvijas universitātē. Īsti nav skaidrs, kā tā apvienošana notiks un kā tas varbūt mainīs mūsu studijas vai arī tas pats diploms, kā tas mainīsies, ja konsolidācija ir tas, kas uzlabos un radīs to kvalitāti, tad proti to neizbēg. Tikpat izvairīgi par integrēšanos šobrīd runā arī abi kandidāti. Daugavpils universitāti varētu atstāt arī neintegrētu Latvijas universitātē. Tiesa tad būtu daudz jāstrādā. Piemēram, ar problēmām, kas bija atrisināmas jau pirms 10 gadiem, tā vērtē Ilga Šuplinska. Tas skar gan studiju programmu kvalitatīvu nodrošināšanu, individuālie plāni, attālinātā mācību procesa sabalansēšana, studentu informētība un citas lietas. Tas skan studentu sadzīves apstākļus. Tāpat arī nepieciešama akadēmiskā personāla izaugsme. Viņa uzsver, vadošie pētnieki šeit saņem vienu no zemākajiem atalgojumiem Latvijā. Arī Arvīds Baršēvskis uztraucies par skaitļiem, tiesa nevis algu, bet studentu skaita. Viņš vēlas katrā no 3 studiju virsieniem izcelt tās programmas, kas piesaista lielāko studentu skaitu. Jāatgādina, ka Baršēvskis par rektoru vēlas kļūt jau 3. reizi, jo universitāte jau vadīs 10 gadus, sākot no 2007. gada. Man nācās stāties kolektīva priekšā un praktiski teikt frāzes, par ko neaplaudē. Ja? Tad teiks frāzes, ka jums visiem būs daudz vairāk jāstrādā, un jūs saņemsiet mazāk, jo tā bija vienīgā iespēja, kā toreiz izdzīvot. Un pašlaik es uzskatu, ka arī ir krīzes situācija. Krīzi universitātes reputācijai radījusi arī nesenā izmeklēšana par iespējamo krāpniecību ar Eiropas Savienības fonda līdzekļiem. Es strādājuši visu dzīvi godprātīgi, un man reputācija ir pietiekami tīra, jo es domāju, mums nav bijis manā laikā neviens kaut cik kāds pārkāpums. Tikmēr Šuplinska gan atgādina, ka arī Latvijas universitātē pārvaldības reforma nav notikusi, un iespējamie plaģiātisma gadījumi, kukuļošanas tiesvedība, tas viss liek apšaubīt arī šīs augstskolas reputāciju. Tas viss neliecina par ļoti spēcīgu spēlētāju, kas varētu varbūt mazāk veiksmīgam spēlētājam kaut kā palīdzēt. Rektora vēlēšanas paredzētas nākampiekdien. Pirms tam nākamnedēļ vēl notiks arī publiskās debates. Dinija Jemeļānova, Māris Juss, Latvijas televīzija.